Uz betona plāksnēm un zālītē, uz piknika segas un pat Rainim klēpī. Tik dažādas vietas un tik vienots mērķis – turēt īkšķi par uzvaru. Dienas vidū Rīgā esplanādē izšķirīgo basketbola spēli vēroja simtiem cilvēku. Zīdaiņu vecāki un skolēni, strādājošie un nestrādājušie, kā arī Vācijas vēstniecības darbinieki. Pēdējo sekunžu laikā asaras izsprāga arī vīriem, kuri citkārt ir akmens cieti, kā turpat netālu esošais Rainis. Plašāk Aijas Kīncas un Ivana Milovas reportāžā. Tā ir dzīvā sporta stunda. Esmu atvedusi valodiņas 4. B klasi. Daļā Vācija mūs ņēma, bet pēc tam mēs atgriezāmies. Ļoti maleču, maigie maleču, un cik mēs cenšamies atbalstīt, cik varam šeit. Jā, Latvija! Bet Vācijas vēstniecības darbinieki līdzjūtējiem dala želejlācīšu paciņas. Mēs esam no vēstniecības un zinām, ka latvieši ir jauki. Mēs nebaidāmies. Es strādāju Vācijas vēstniecībā, bet mana sirds pukst Latvijai. Ļoti fantastiski, mēs esam tikuši tik tālu. No mums neviens negadīja, ka mēs tiksim tik tālu un mēs esam šeit. Reinis sola kāzu uzvalka vietā pēc trim dienām vilkt līdzjutēju kreklu, ja Latvija vinnēs. Šo sestdienu es pracos, un šis ir mans vedētājs. Tā kā aiziet Latviju, uzvaram, aiziet. Bet, diemžēl, mēs visi tā šobrīd jā. Tik tuvu. Pēdējās milisekundē neiemeta. Viens metiens mūs šķīra no cīņām par medaļām. Maloči puiši. Ļoti grūta spēle. No sākuma bijām uzvarēta, bet vēlāk Bērtāns netrāpīja. Ai. Ar jums līdz pēdējai sekundei, pēdējai sekundes simtdaļai. Maloči, patās cīnījāties ar visu, kas jums bija. Spēle rītā pret Itāliju. Būsim arī šeit, atbalstīsim un cerams uz uzvaru tajā spēlē. Reinis tomēr precēsies uzvalkā, bet ar basketbolu sirdī. Mēs būsim raubas. Raubas. Jā. Nu rūkts, var jau palūkt to rūkts? Mūsu zemē Latvijā! Tāpat Maloči, tāpat sapņu komanda un veiksies. Aija Kīncs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.